Labvakar, mīļie draugi! Latvijas simtgadi mēs esam sagaidījuši, bet svētki vēl mazliet turpinās. Un īsta vietā būs atcerēties Kārlis Kalbi un viņa mazās piezīmes, kur cits starp teikts tā. Mums vajag vēlēties sev tikai Latviju, neko mazāk par Latviju. Tad visas mūsu mazās vēlēšanās piepildīsies. Mūsu uzdevums ir tikai sadegt Dievam par godu lielā mīlestībā, varonīgā cīņā vai pacietīgā darbā. Tā saka Kārlis Skalba, un tie ir ļoti skaļi vārdi, tomēr lielu svētku reizēs noticami. Ceļš uz Latvijas veidošanos sākās 18. Gadsimta beigās ar pirmajām nacionālās apziņas idejām. Tas turpinās 19. Gadsimtā ar skolotāju semināriem un pirmajiem koriem, un tad jau nāk Neikena un Bētiņa rīkotie kuru svētki, pirmie dziesmu svētki, otrie, un trešajos Jurijāna Andrejs liek tautai priekšā savu kantāti Tēvijai. Jurijāna Andrejam dzejnieka nevajaga, un kas gan cits, lai arī tik labi spētu izteikt to jūsmu, tās gaviles, kas ir Jurijāna sirdī, domājot par dzimteni, kas nav vēl valsts, bet kuras aprises iezīmējas arvien ciešāk. Un tad Pēterburgā gūtās solīdās akadēmiskās zināšanas savienojas ar vāciskās tradīcijas spēcīgo ietekmi, un varbūt kaut kur piebalso arī Latvijā saklausītās intonācijas, jo 80. Gados Jurijāna Andrejs kopā ar brāļiem Jurijānu Mežraga kvartetā tiešām apceļo visu zemi. Un tā dzimst kantāte, kas gūst publikas milzu piekrišanu. Valentīns Bērskāns raksta sparīga kora valoda, gan vecmodīga un parasta, tomēr maršs jau tīri mehāniski vien ietekmē un aizrauj. Bet 1905. Gadā, kad svin Jurijānu Andreja darbības 25. Gada jubilēju, laikraks dienas lapa raksta tā, kas dzīvojas savam laikam tā, kā Jurijāna Andrejs, tas dzīvojas priekš visiem laikiem. Klausīsimies Jurijāna Andreja kantāti Tēvijai. Uz skatuves jūs priekšā orķestris Rīga, Latvijas zemesardzes kuras Stars, kamēr kuras Fortijus un Valmieras kultūras centri jauktais kuras Valmiera. Lūksim uz skatuvi diriģentu Valdi Butānu un solisti Marlēnu Keini.